Re, viss ēters ir te! Jau vairākus gadus Ventspils nodā darbojas malzvejnieku grupējums. Valsts vides dienesta inspektori to zina, bet līdz šim nav izdevies pārkāpējus notvert noziegumu vietā. Šomēnes sācies laša un taimiņu zvejas liegums, tāpēc valsts vides dienesta inspektori daudz laika velta nakts reidiem, lai fiksētu pārkāpumus zivju nārsta laikā. Pusties. Tuši nav virsuna kā. No oktobra sācies laša un taimiņu zvejas lieguma periods, un tieši šajā laikā valsts vides dienesta inspektori kāpja laivās, lai nakts aizsegā mēģinātu apturēt nelikumīgu lašveidīgo ieguvi. Bet liels, nu tāds augsts salīdzinoši, tikai 2,5 metri ir. 3 pat varētu būt. Ventas upē nelikumīga zivu iegūšana bieži notiek naktīs, lai varētu piemērot sodus jābūt pierādījumiem. Tā mēs arī strādājam grupu, tā, teiksim, trīs cilvēki vai divi kā kurā, bet nu nekad viens. Šos individus ir ļoti, ļoti grūti notvert. Jā. Viņi arī pārvietojas naktī mežā, tumšā, bailīgi ļoti, jo viņi arī diezgan labi apzinās to risku. Nārsta laikā laša no Baltijas jūras pa lielākajām upēm virzās uz tradicionālajām nārsta vietām, kur kļūst viegli pieejam maluzvejniekiem. Tur ir arī cilvēki, kas stāv uz vakts, kad šie tīkli ir ielikt, kas ziņo par mums. Diemžēl mums ir informācija, ka arī cilvēki, kas dzīvo gar upi, ziņo arī par mūsu kustībām. Nu, un arī valsts vides dienesta inspektori tiek izsakoti. To mēs esam nu, pārbaudījuši un secinājuši uz faktiem balstītās gadījumos. Mēs zinām viņu vārdus, uzvārdus, bet tiešām mums viņi ir jānoķer pie rokas to darot. Zinātniskā institūta Bior pētnieks skaidro, ka lasim labvēlīgākā upe šobrīd ir Salaca, kur maluzvejnieku ķeršana aktīvi iesaistās vietējie makšķernieki. Bet Ventā un Gaujā lašiem nārstot kļūst arvien grūtāk, jo mainās arī upes gultne, ka arī siltās vasarās līdšanējās nārstošanas vietas aizauga. Piemēram, pagājušajā gadā Ventā pie Kuldīgas zinātnieki neatrada nevienu izdzīvojošu zivju mazulu, kas liecina, ka laša Ventā kļūst apdraudēt. Ventas gadījumā šķiet, ka arī tā tīrīšana dažbrīd varbūt arī var pat aizdzīt to vērtīgo materiālu uz arī kaut kur uz leju. Šogad vasarā mēs tā arī pie Rumbas ilgadīgā parauga laukumā nevienu lašu mazu šogad nenoķērām. Ir gaušām tā bēdīga tā situācija. Vakar nakts reidā Kurzemē arī Užavas un Rīvas upēs ir izņemti nelikumīgi tīkli. Valsts vides dienesta inspektori aicina sabiedrību ziņot, ja rodas aizdomas par maluzvejniecību. Valsts policijas Ventspils iecirknī līdz šim gan nav ierosināta neviena, bet Kuldīgā vien divas krimināla lietas par nelikumīgu zveju, jo trūks pierādījumu. Pagājušā gadā Ventā lieguma laikā izņemti 72 maluzvejnieku tīkli, bet šogad no 1. Septembra līdz šodienai jau 33 tīkli. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.